Vairāk Latvijas skolu audzēkņi gatavojas slidošanas sacensībām ledus gladiatori. Līdz šim viņi aizvadījuši jau vairākus treniņus, apgūstot ledus gladiatoru šķēršļu trases un slidošanas tehnikas elementus. Fināla sacensības, kurās tiks noskaidrotas ātrākās klašu komandas, jau pavisam drīz februāra beigās, bet līdz tam vēl norit aktīvs darbs pie balvu izgatavošanas un jāatzīst. Tās ir nemaz nelīdzinās tik ierastajām medaļām un kausiem, bet ir unikālas Valmieras Sosbērnu ciemata veidotas ledus gladiatoru figūras. Jau 7. sezonu Vidzemes olimpiskajā centrā norisināsies Latvijas lielākās skolas slidošanas sacensības ledus gladiatori. Par ātrāko slidotāju titulu 4. līdz 8. klašu komandās ikgadu cīnās vairāk nekā 1000 dalībnieku, un kā jau sacensībās neiztikt arī bez balvām. Tik ierasto kausu un medaļu vietā labākie slidotāji tiks pie īpašām, rokām darinātām ledus gladiatoru figūrām, kuru izveidošanā Vidzemes olimpiskajam centram jau tradicionāli nāk talkā Valmieras Sosbērnu ciemats. Tā iemītnieki raso ledus gladiatoru logotipus, kurus paši ciemata darbnīcā izāģējuši no koka. Šādi viņš iztīsies. Pagājušo sestdienu mēs viņus slīpējām, krāsējām baltā, un tagad jau krāsējām krāsējās krāsās. Ir forši pacensies, kurš darīs kaut ko smagu, lai kaut ko sarītiet, nu kaut kāds prieks. Kad mums kādreiz kaut ko piedāvā, mēs labprāt arī iesaistamies, un tie ir pārsvarā arī ir lielākie bērni. Nezinu, varbūt, ka viņiem ir tā apziņa kaut kāda lielāka. Bet mazī arī labprāt, jo pagājušā sestdienā mēs simējām paši savus dizainus ledus gladiatoram jaunus. Mums bija tāda formiņa, un tad viņi paši izdomāja, kādās krāsiņās to taisīt. Un bija gan lielāki, gan mazāki. Lielākie arī tiks vocā izstādīti, saprotu, izstādītai. Valmieras Sosbērnu ciemata iemītnieki labprāt iesaistās ne tikai ledus gladiatoru balvu veidošanā, bet arī paši kāpj uz ledus un pilnveido savas prasmes slidošanā. Jaunieši atzīst, tā ir lieliski iespēja izbaudīt ziemas priekus un savu ikdienu bagātināt ar fiziskām aktivitātēm. Šogad pirmā reize krāsoju ledus gladiators un es pats piedalīšos viņos. Bērni veltīja savu laiku, savu enerģiju figūriņu izveidošanai un tādā veidā nopelnīja pie mums slidošanu ledus hallē. Tā kā, nu, darot darbiņu, mācam bērniem arī ne tikai vienmēr visu prasīt, bet arī pašiem nopelnīt. Šīs figūriņas tiešām ir unikālas un tas noteikti atšķirās no klasiskajiem sacensību uzvarētāju kausiem vai uzvarētāju medaļām, jo projekts nu jau ir liels un plašs, jau tālākās skolas šajā sezonā mums jau ir no Salkrastiem, Jaunpiebalgas, tāpat Rūjena, Masalats tradicionāli un tuvāk Valmierai ir kopā 122 komandas, tā kā vairāk kā 1500 jaunie slidotāji brauc pie mums un cīnās par šīm balvām. Un līdz ar to tad, reta ir tā skola Vidzemes reģionā, kurā skolā tad nav ienācis ledus gladiatoris ar savu figūriņu un bērni nav bijuši pie mums ledus hallē slidot. Sosbērnu ciemata veidotās balvas pie labākajiem slidotājiem nonāks jau drīzumā. Ledus gladiatoru fināla sacensības sāksies 26. februārī. 4 dienu garumā jaunieši mērosies spēkiem stafetēs, kuru elementus kopā ar Vidzemes olimpiskā centra instruktoriem apguvuši jau kopš decembra.